Šeit mēs redzam skaistu māju, kas pat labam vēl tikai top. Kāds ir tāds īsais stāsts? Kā jūs izdomājat, ka vajadzētu šajā vietā tieši celt kaut ko tamlīdzīgu? Nu, māju mēs jau labi sen gribējām celti. Jo mums tā vecā māja, tā teikt, savu jau ir nokalpojusi. Arī gan skaista vispār. Jā, viņa jau 110 gadi šogad ir. Un visādas problēmas parādījās, tur hidroizolācija un plaisas un vispārējais. Un izdomājam, kad celsim jaunu. Man Putniņš Pačuks teica, ka jūs divatā šo visu darat. Ja, stabilais atbalsts, Dieva. Mēs divatā cēlām. Nu, protams, arī visu ģimeni palīdzēja pārējie. Man vīram patīk dažādas jauninājumi. Tomēr mēs arī skatāmies uz to, kad lai būtu ekoloģisks materiāls, jo mums pašiem arī jādzīvo šeit iekšā. Un trešais ir, lai mēs paši ar viņu varam strādāt. Lai nav nekas sarežģīts, lai mēs varam viegli apgūt tehnoloģiju un arī uzlikt, kā jūs arī ārā redzējāt. Tā kā mums ir svarīgi, lai mēs to varam izdarīt kopā. Bet tas stāsts ir pavisam tāds, kad pirmo bloku liku tanī stūrī, tur liku pirmo 5 reizes liku. Vienā brīdī domāju, nebūs. Lāci var iemācīt ritenbraukt, tu nevarēsi mūrēt, nu, tad saņēmos un 5. reize bija aizgāja tā lieta. Paliks, jā. Braucām uz izstādē, mēs ieraudzījām šito materiālu, mums iepatikās, mums cilvēki pastāstīja. Sākām meklēt internetā, Latvijā bija salīdzinoši jauns produkts, it kā salīdzinoši jauns. Skandināvijā viņš jau ir, laikam es saprotu, jau gadus 30 ir. Un es domāju, ka Skandināvi tomēr gudi cilvēki, viņiem tā kā ziemas tomēr ir bišķīt tā kā mums... kreftīgāks. Jā, kreftīgāks, jā. Un domājam, jā, kad varētu izmantot šo materiālu. Mēs esam pie Kingsman Kulterm K15 loksnes. Tātad šī ir loksne, kas ir paredzēta ventilējumai fasādei, kas ir arī labi, ar šo materiālu ir grūti, teiksim, izdarīt to slikti, jo ir tikai dažas lietas jāievēro. Ir jāievēro šīs te putas uzklāšana, gan uz materiālu aizmugurs, lai tur neveidotos kaut kādas gaisa, teiksim, staigāšanas, gan arī pa šuvītēm, lai viņas labāk, teiksim, noblīvētu, pēc tam uzlīmēt līmlentu. Tā viņa uzpūšās arī mazliet, ne? Jā, jā. Nedaudz pievriest viņa, jā. Tā kā sanāk siltumizolācijas šuvas siltumizolācijai pašai. Viņas ir vieglas, strādāt ir ļoti ērti. Tā, pieliekam, piespiežam un pastumjam. Neizskatījās smagi, es vienīgi varu pieturēt pašlaik, kamēr skrūvējās klāt. Atbildīgs darbs šodien. Viņš tiek skrūvēts ar šīm te pašurbjošajām skrūvēm, kas nozīmē, ka attiecīgi materiālā nav veikt nekādu priekšurbumi. Viņš pat tiešo tā arī skrūvē iekšā, kas ir vienkārši ērt. Jā, līdz ar to jāsagatavo. Jā, un attiecīgi šī te līmlenta, lai salīmētu šīs te šuvis. Sauri garajām skrūvēm. Lūk, tik vienkārši, nekāda problēma. To mēs šķirojam, iemetam. Ja kāds gribēs mācīties, tad šitas būs jāskatās. Šeit mēs varam to arī vizuāli novērtēt, kā tas izskatās, kad materiāls izolācijas ir divas reizes plānāks nekā standartizolācijas materiāli. Tā kā šeit būtu standartizolācijas materiāli un šeit ir mūsu Kingsman izolācijas risinājums. Tātad viegls, divreiz efektīvāks nekā standartizolācijas materiāls, ugunsdrošs. Un ilgmūžīgs, kas pašiem saimniekiem bija pats svarīgākais, jo materiāls laika gaitā savu efektivitāti nezaudē. Teiksim, viņš pēc 10, 23 gadiem būs tieši ar tādu pašu efektivitāti kā uzstādīšanas brīdī. Vai cik mums ir bloks, tad mums būs Kingsmans, kas pa virsu? Pa virsu būs betona dēļi, cedrāli. Liksim virsu latojumu, skrūvēsim klāt latojumu, tur otrā pusē varēs redzēt, un tad pasūtījām jau tagad tos dēļus un gaidīsim, un tad skrūvēsim dēlīšu klāt. Jo mums ir biezāks materiāls, jo mums šie te logi veidojās kā tāds šaujamlūks. Mums samazinās šis te redzeslēņķis, samazinās arī gaismas piekļuvi. Līdz ar to apēnotākas telpas ir un mazāk mājīgas viņas ir. Šo te slāni mums būtu jāaizstāj divreiz biezāk izolācijas slāni, ja mēs izmantotu standarta tradicionālos materiālus. Un tad jau šī te loga ailīte būtu ievērojami biezāk un mazāk tās gaismas tikt iekšā. Nevajag baidīties, ir pietiekoši daudz informācijas, kur var atrast, kā darīt, ar ko darīt, braukt uz izstādēm, runāt ar pārstāvjiem, nebaidīties no jauniem materiāliem un tehnoloģijām un darīt. Varbūt tas neiet tik ātri kā būvniecības firmām, bet tas tāds ir ļoti liels, kopīgs darbs. Es domāju, ka mums tā, ka mēs šeit dzīvosim, mums būs prieks un mēs varēsim atcerēties, kā ko darījām un kā tas viss notika. Jā, katrai sienai un katram stūrim būs savs stāsts.